Noslēgumam tuvojas Lielvārdes novada bērnu dārza Putvēņu un Zvaniņš ēku siltināšanas būvdarbi. Abas ēkas celtas pagājušajā gadsimta 70. Gados un tajās konstatēti liela siltuma zudumi, tāpēc siltumnīca efekta gāzu emisiju samazināšana bija vitāli nepieciešama. Kā redzat, jau lielākā daļa fasāžu ir nokrāsotas, nosiltinātas. Un tikai atsevišķos korpusos vēl notiek fasādes siltināšana, jumta siltināšana. Būsim gan apkuras sistēmu nomainījuši šeit pilnībā, ierīkojuši ventilāciju. Un ceram jauno gadu jau sagaidīt siltās, mājīgās un bērniem tāda daudz piemērotākā stīrta no tā mikroklimata un ērtību ziņā. Daudz patīkamākā vidē. Pateicoties atsaucīgiem bērnu vecākiem, bērnu dārza vadībai un darbiniekiem, siltināšanas projektu realizācijas laikā bērnu dārzi slēgti netika, bet tika organizētas apvienotās grupas. Esam ļoti priecīgi, ka beidzot šis projekts ir īstenojies, kad mēs esam nosiltinājuši ēku. Varēsim ietaupīt ļoti daudz līdzekļus, tā ceram, tieši apkurs secībā, un tā tad būs mums katrā korpusā vienāds temperatūra, nebūs ne par augstu, ne par siltu, mēs varēsim paši viņus regulēt, un, protams, arī ļoti skaisti mēs izskatāmies, jo ēkai nākošgad būs 30 gadi, un ieģeļi jau bija sākuši drupt, bija lieli energozudumi, ļoti priecājamies, bērni arī priecīgi iet un skatās, un saka, redz, cik skaisti, un man ir vienam ir dzeltena siena vienai grupiņai, otrai oranža. Kā viss ļoti labi, paldies! Abu bērnu dārzu siltināšanas būvdarbus veica SIA RRKP būve. Projekta izmaksas ir gandrīz 1 000 000 eiro, no kuriem 30% ir klimata pārmaiņu finanšu instrumenta finansējums. Sintija Lukša, Artis Supe, Ogres televīzija.